Starptautiskais tautas mūzikas festivāls Lustas Jēkabpilī ir pasākums, kurā katru gadu satiekas tautas mūzikas spēlētāji un dziedātāji no visas Latvijas un arī ārvalstīm. Arī šis gads nav izņēmums. Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā Sēļu sēta ar saviem priekšnosumiem bija ieradušies gan pašmāju mūziķi, Krēdzburgas ziķeri, gan viesi no tālākām Latvijas vietām, kā arī citām valstīm, piemēram Lietuvas un Igaunijas. Tomēr pirmo reizi festivālā uzstājās īpaši viesi, cilvēki no dažādām Eiropas valstīm, kuri ar tautas mūziku šim nebija saskārušies nemaz vai gandrīz nemaz. Viņiem bija iespēja vienu nedēļu mācīties spēlēt un dziedāt latviešu tautas dziesmas Pārdaugavas tautas mūzikas biedrības pārstāvja Ilmāra Pumpura vadībā. Tas ir viens brīnišķīgs projekts, kuram jāpateicās Eiropas mūžizglītības programmai, gruntīgi programmai. Darbnīcu ietvaros mēs esam saicinājuši vienus 20 cilvēkus no dažādām Eiropas valstīm, no Polijas, no Lietuvas, no Turcijas, Vācijas, Itālijas. Un šie cilvēki mācās spēlēt. Nu, šajā gadījumā it kā latviešu tautas mūzika, bet tas uzstādījums ir tāds, ka tautas mūzika ir tas materiāls, lai arī pieaudzis cilvēks, kuram varbūt nav bijis iespēja mācīties mūziku, varētu nonākt pie mūzicēšanas. Festivāla apmeklētāji bija liecinieki, kā cilvēki, no kuriem lielākā daļa nav bijusi saistīta ar latviešu folkloru, nevien spēlēja, bet arī dziedāja tautas dziesmas latviešu valodā. Paši projekta dalībnieki atzīst, ka nometne bijusi interesanta un aizraujoša. Esmu mazliet dejojis tautas dejas. Man pirms tam bija projekts ar tautas dejām, kuras dejoja latviešu tautas dejas, un tagad mēs spēlējam un dziedam, un tas ir tiešām jauki un jautri. Es mēģināju iemācīties spēlēt kokli. Es nekad pirms tam nebiju redzējusi kokli, tādēļ man tas bija tiešām grūti. Ir jādara trīs dažādas lietas ar divām rokām un jāizmanto visi pirksti, tādēļ man tas bija grūti. And you use many fingers and I'm not used to it. So for me it was difficult. Lustēs Jēkabpilī uzstājās gan tādas mūziķu grupas, kuras festivālā viesojās pirmo reizi, piemēram, folkloras kopas Sovoļnīki no Andrupenes, gan arī mūziķi, kuri festivālā piedalās regulāri. Viena no festivālam uzticīgām kapelām ir Spēlmeņa no Saldus novada. Kapelas vadītājs Artis Šulbergs skaidro, ka pasākumu regulāri apmeklē tādēļ, ka ir izveidojusies cieša draudzība ar Jēkabpils kapelu Krēdzburgas ziķeri. Ļoti labi cilvēki. Tas būtu pirmais, un, protams, Krēdzburgas ziķeri, leģendas, mani draugi, sirds draugi, un nu, tas ir pilnīgi, mēs te varētu sēdēt, un es varētu daudzus notikumus laikam likt līdz Sēļu sētas vārtiem lielā garumā, ja? Un nu, vienkārši tas skaisti. Klausītāju interesi un koplēs festivāla dalībnieku skaits liecina, ka folklora Latvijā nav zudusi, to apliecina arī paši mūziķi. Es domāju, ka tagad tikai sākās, jo varbūt gadus atpakaļ bija aizmirstā folklora, bet tagad mēs atgriežamies pie saknēm, un nu jau viņi arī skan gan šeit, gan Kurzemē, gan Latgalē, un arī ārzemēs. Es zinu, ka mums daudz kolēģi brauc tieši ar folkloru un uzstājās, tur rāda Latvijas folklora, tur. Tautas dziesmas un deju mūzika Sēļu sētā skanēja gan tradicionālā skanējumā, gan modernākos ritmos, pievēršot arī jaunākās paaudzes uzmanību un atgādinot tik vienam, cik bagāta ir latviešu tautas kultūra un muzikālais mantojums. Sandra Pēgikāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.